Re, viss ēters ir te! Līdzinējam knap vadītājam Jēkabam Straumēm amata saglabāšana varētu izrādīties grūtāk nekā līdz šim prognozēts. Koalīcijas partija konservatīvie valdību šodien aicināja uz knap priekšnieku amatu rīkot jaunu konkursu, jo Straumēm uzvarētajā atlasē trūcis konkurentu. Valdības vairākums gan to noraidīja. Tomēr, ja arī Saeimā konservatīvo frakcijas deputāti par Straumi nebalsos, viņam nāksies meklēt atbalstu opozīcijā. Un plašāk stāst Māris Klūga. Tāpat kā pirms 5 gadiem, arī šoreiz konkursā par labāko kandidātu knap priekšnieku amatam tika izvēlēts Jēkabs Straume. Tikai atšķirībā no iepriekšējās reizes Straumēm konkurences faktiski nebija. Pieteicās tikai vēl viens kandidāts, kur pirmajā kārtā izsvītroja svešvalodu un atbilstošas izglītības trūkuma dēļ. Tieslietu ministrs uzskata, tas rada aizdoms, ka konkurss bijis formāls. Tāpēc konkurss jāizsludina no jauna. Ja piesakās tikai viens, vai piesakās formāli divi, bet viens uzreiz tiek noraidīts aiz kaut kādiem iemesliem, piemēram, izglītība, kā šajā gadījumā, tad iespējams, ka varbūt cilvēki apšauba, ka tas konkurss ir tāds bijis reāls. Bordāns arī kritizēja Straumi par kavēšanos ar jaunu korupcijas apkarošanas plānu apstiprināšanu un sauc viņu par viduvēju vadītāju. Mums ir nepieciešams izcils knap vadītājs, mums ir nepieciešams izcila korupcijas apkarošanas institūcija. Jums varbūt ir padomā izcils knap vadītājs? Noteikti Latvijā šādi cilvēki ir. Pats Straume komentēt Bordāna pārmetumus šodien atteicās. Tikmēr konkursu komisijas vadītājs Jānis Cickovskis uzskata, ka meklēt knap vadītāju vēlreiz nav pamata. Konkurss bija atklāts. Konkursā varēja pieteikties un piedalīties ik viena persona, kura atbilst likumā noteiktajām kārtībā. Un pieteikšanās ilgums arī bija pietiekami garš. Līdz ar to nav pamata uzskatīt, ka konkurss nav noticis. Pamata konkursu rīkot vēlreiz nesaredz arī komisijas loceklis ģenerāla prokurors Juris Stukāns. Turklāt atsauksmes no prokuroriem par sadarbībā knap esot labas. To, ka konkurence uz augstu amatu izpalika, Stukāns skaidro gan ar knap specifiku, gan speciālistu trūkumu. Kopuma valstī trūkst tiesību aizsardzības iestādēs sagatavotu profesionāļu, kuri sevi redzētu tieši vadītājus šādai īpaši sarežģītai un specifiskai iestādei. Jo šie jautājumi vai šis lietas, tas taiskaita politisku partiju finanšu kontrole, ir ļoti specifiski un mums tādu speciālistu ļoti maz. Valdībā par jaunu konkursu uz knap priekšnieku amatu iestājās arī pārējie konservatīvo ministri, taču vairākums tik un tā atbalstīja Straumes kandidatūras virzīšanu uz parlamentu. Tā kā konservatīvo deputātu visticamāk Straume Saeimā neatbalstīs, viņam amata saglabāšanai varētu būt vajadzīgs daļas opozīcijas deputātu atbalsts. Māris Klūgolfs, Peršavica, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.